Vai esi bijis pasākumā, kurā ir miljons cilvēku? Šķiet nereāli, bet tāds pasākums Latvijā ir noticis. Tas bija Baltijas ceļš. Tā aizvien ir viena no iespaidīgākajām nevardarbīgās pretošanās akcijām, kāda jebkad pasaulē notikusi. Iedomājies, vairāk nekā miljons Latvijas, Lietuvas un Igaunijas iedzīvotāji nostājas uz 600 km garā ceļa, kas vieno trīs Baltijas galvaspilsētas un vienlaikus sadodas rokās. Baltijas ceļš notika 1989. gada 23. augusta vakarā, pieminot pirms 50 gadiem noslēgto PSRS un Vācijas vienošanos par Austrumeiropas sadalīšanu, kas noteica arī visu trīs Baltijas valstu neatkarības zaudēšanu. Baltijas ceļu organizē Latvijas, Lietuvas un Igaunijas tautas frontes. Šī akcija bija mūsu prasība pēc brīvības. Baltijas ceļš. Viens solis Latvijas simtgadē.